Ar meistarklāšu nometni šodien Saldsgrīvā sākās 5. starptautiskās klasiskās mūzikas festivāls. Vairāk nekā 100 talentīgu bērnu un jauniešu no Latvijas, Spānijas, Itālijas, Krievijas, Baltkrievijas un Dienvidkorejas pavadīs turpmākās 10 dienas, uzlabojot savus instrumentus spēles prasmes izcilu pedagogu vadībā. Stāstā Iga Vendeliņa no Vidzemes televīzijas. Spāņu jaunieši jau pirmajās nometnes stundās sēžas pie klavierēm savas skolotājas vadībā. 118 dalībnieki, no kuriem 20 ir ārzemnieki, Saldsgrīvā piedalīsies ne tikai klavieru spēles, bet arī vijoles, flautas, akordeona, alta, saksofona, čela, bajāna un ērģeļu meistarklasēs. Pianiste no Spānijas, kura festivālā piedalās jau 4. Reizi, stāsta, ka šī ir svētki, kas tiek gaidīti visu gadu. Šeit ir lieliski cilvēki, visapkārt zaļo un ir piepildīts ar mūziku. Jūsu bērni ir brīnišķīgi, viņi ar plaši atvērtām acīm gaida šīs nodarbības. Viņiem tas patīk un ir ļoti nepieciešams. Un mēs esam laimīgi, ka varam palīdzēt, jo mēs visi kalpojam vienai lietai – mūzikai. Mēs to mīlam un tās dēļ dzīvojam. Maksims, kurš apgūst klavieru spēle Emīla Dārziņa mūzikas vidusskolā, stāsta, ka šī viņam būs jau trešā meistarklašu nometne. Kad es mācījos vēl iepriekšējā skolā, man ieteica, man bijušajā skolotāja, ka o, te tāds meistarklās, tu baigi krutie atbrauc, nu, tev arī vajag piedalīties, nu, tā. Un tad tev ir iepaticies un tāpēc tu brauc joprojām? Jā, man iepatikās un tagad mēs esam tādi ļoti labi draugi ar to. Ar manu skolotāju Sevalu Dvorkinu, es pat biju pie viņas iemos un tā. Itālijā. Festivāla rīkotājs vijolnieks Aleksejs Lundins atceras, ka pirmajās meistarklasēs piedalījās vien 4 pedagogi un 20 audzēkņi, tāpēc ir liels prieks redzot, cik populārs tās kļuvušas šobrīd. Ārvalstu audzēkņu piesaisti ļauj meistarklasēs nonākt pēc iespējas vairāk latviešu bērniem, kam līdz ar to par šo nometni jāmaksā mazāk, taču jūtams, ka ārzemēs aicinājumam piedalīties šādā nometnē esot arvien lielāka atsaucība. Te viss viņiem šķiet īpašs. Tīrs gaiss, saule, priedes, smiltis, lieliski cilvēki. Un mēs no savas puses piedāvājam ļoti augstu profesionālo līmeni. Laikā, ko pavada šeit, audzēkņi mācās, gūst vērtīgas zināšanas. Festivāla laikā notiks 16 dažādi koncerti, un tas noslēgsies ar gala koncertu 10. augustā uz peldošas skatuves Kuļviža jahtu ostā. Aiga Vendeliņa, Artūrs Grusdiņš, Vidzemes televīzija.